Sergej Borisovičs, atvainojiet, kavēšu. Cik var kavēt? Nebrauc, esi atlaists. Sabiedriskā organizācija Kopējais darbs prezentē. Sveiks, kā tev iet? Nu, visādi, nezinu, ko darīt. Ko darīt? Tas ir atkarīgs no tā, ko tu gribi panākt. Skaidrs, ko? Nu, normālu darbu, naudu. Un kas tev traucē? Nu tad ko darīt? Ar ko nodarboties? Zini ko? Brauc šurp, parunāsim. Sen neesam redzējušies. Iedomājies, ka redzi mazu koku stādu, pēc tā grūti spriest, kāda augļa tam būs. Bet kad koks izaugs, tad gan kļūs skaidrs. Daudz izcili cilvēki jaunībā arī nezināja, kas viņi kļūs un ko panāks, bet viņus apvienoja tas, ka viņi pielika pūles nemitīgai attīstībai. Katra cilvēka dzīve sastāv no četrām sfērām. Fiziskās – tā ir mūsu veselība. Sociālās – attiecības ar apkārtējiem. Intelektuālās – izglītība, iemaņas. Un garīgās – mūsu iekšējā pasaule, dzīves vērtības. Tas ir kā četri riteņi mašīnai. Ja kāds ritenis nav kārtībā, mašīna nebrauks. Attīstība šajās sfērās ir tavu uzvaru un tava potenciāla realizācijas atslēga. Viss sākas ar fizisko stāvokli, ar ķermeni. To es saprotu. Skriešanas, trenažieri. Es ietu, bet spēka tam pietrūkst. Jā, bieži gadās dzirdēt. Man nav spēka fiziskajām nodarbībām. Bet šeit arī slēpjas spēka trūkuma iemesls. Mūsu ķermenis ir abrīnojuma mašīna. Tas mūs uzticīgi kalpos, ja veltīsim uzmanību veselībai. Mums būs daudz enerģijas panākumiem dažādās dzīves jomās, mācībās, jaunradē, profesionālā darbībā. Bet ja tam neveltīt laiku, mēs vispār neko īsti nespēsim padarīt. Iedomājies, ka tu piedalies svarīgā projektā, bet tādēļ, ka pirms tam neesi rūpējies par veselīgu uzturu, visatbildīgākajā brīdī sākas vēdergraizes. Tūlīt pat viss svarīgās lietas kļūst nesvarīgas. Trīs veseli ķermeņa pamatnosacījumi – pareizs uzturs, savlaicīga atpūta un fiziskās slodzes. Vai fiziskā attīstība ir nepieciešama sastāvdaļa šim pamatam? 100% jā. Vai ir iespējams personības pamatu izveidot bez šīs sastāvdaļas? 100% nē. Pilnveidoties nozīmē attīstīties visās jomās. Tas laikam ir cilvēkam vissvarīgākais. Bet mūsu veselība ir visu pamatā. Es atrodos uzņēmēju sabiedrībā. Kad uzņēmēji sasniedz kādu līmeni, viņi visi nez, kāpēc sāk skriet, atspiesties, atmet smēķēšanu un dzeršanu. It kā kāds nezināms spēks ved viņus pie veselīgas dzīvesveida un sporta nodarbībām. Un tā nav nejaušība, jo uzņēmēji visu pēti, lai noskaidrotu, kas ietekmē rezultātu. Un viņi atklāja, ka ķermenis ietekmē rezultātu. Tas ir, kad ir labs ķermenis, ir vairāk naudas. Mēs esam tas, ko mēs ēdam. Ir svarīgi pareizi izvēlēties to, kas nonāk mūsu organismā. Izvairīties no neveselīgas pārtikas, pievērst uzmanību tam, kā ķermenis reaģē uz apēsto. Ja auto uzpildīs ar nekvalitatīvu degvielu, gal galā dzinējs salūzīs. Ir tas, kas veselību grauj. Piemēram, vielas, kas izraisa atkarību. Alkohols, tabaka, citas narkotikas. Smēķiešana pasliktina redzi, pātrina ādas novecošanos. Ir kaitīgi zobiem.
Un pats galvenais – narkotisko vielu lietošana būtiski paaugstina patoloģiju mentālās un fiziskās atpalīdzības risku pēcnācējiem. Ir jābūt veselīgai pašsaglabāšanās reakcijai. Es negribu grēkot kompānijas dēļ, lai kāds pēc tam teikt, lūk, šis ir foršs čoms, mēs ar viņu kopā sašpricējāmies, apkodāmies vai vēl ko. Tā nav uzslava. Daudz labāks ir sports. Ja es, teiksim, nodarbojos ar cīņām, es jūs visus pazīstu, visiem rokas spiežu. Neviens mani par memes dēliņu neuzskata, bet visi zina, ka es esmu aizņemts. Man ir treniņi divreiz dienā. Savu dzīvesveidu vērtēju šādi. Vai es pieņemu lēmumus, kas ved pie veiksmes? Ja tāda lēmuma nav, ja pat tādas idejas neparādās, tad mans dzīvesveids nav pareizs. Tad visticamāk es slikti guļu, tad visticamāk es kaut kā piesārņoju savu organismu, bet šī enerģija kaut kur ir jāņem. Un ja mums ir vājš ķermenis, ja mēs tam nedodam slodzi, lai izstrādātu šīs enerģijas rezervi, iznāk, ka enerģijas pietiek tikai automātismam, tikai pašreizējiem stāvoklim. Bet tās pilnīgi nav tām jaunajām darbībām, kas nepieciešams attīstībai. Lai mūsu ķermenis pienācīgi strādātu, tam ir nepieciešama fiziska slodze. Neatkarīgi no sporta veida, ja tev ir sasnieguma pieredze, ja tu vari pārvarēt sāpes, slinkumu, nevēlēšanos trenēties, ja tu vari doties skriet, kad ārā smidzina pretīgas lietas, tāpēc vien, kad tev ir jāstrādā, tev ir grafiks, tā ir iestrāde visam mūžam, principiāli nozīme tonusam, pašpārliecinātībai, rakstura audzināšanai, visam, kas dzīvē palīdz. Stienis, līdztekas, grīda ir, atspiedies, pietupies. Turi planku, plankai vispār nekas nav vajadzīgs, tikai horizontāls virsmas gabaliņš. Uztaisīju planku, turi, līdz 5 minūtēm, līdz 10. Man tagad ir 12 norma, 12 minūtes planka. Lai mēs tiktu galā ar dažādām slodzēm, ir jādod ķermenim iespēju atpūsties un atjaunoties. Vispirms tas ir pilnvērtīgs miegs. Organisms vislabāk atjaunojas, ja ejam gulēt līdz 10 vakarā. Mēs nenovērtējam dienas un nakts nozīmi. Visa mūsu bioloģija, mūsu ķermenis ir tām pielāgota. Pastāv cikli, uz kuriem balstās visas dzīvās būtnes uz Zemes, un dienai un naktī ir vistiešākā saistība ar to. Hormonu melatonīna izveides process vistiešākajā veidē ietekmē visu cilvēku imūno sistēmu. Tas veidojas tikai gulēšanas laikā, tikai tumsā, tikai kaut kur no 11 vakarā līdz 2-3 naktī. Un ja tu neguli šajā laikā, tu pats sev atņem iespēju atjaunoties. Ja gribi būt enerģisks, ir jāmācās iet gulēt un mosties pareizi. Pirmā no 4 tavu uzvaru atslēgām – fiziskā attīstība. Lūk, ko šim nolūkam var darīt? Izvairīties no tā, kas mūs saindē – alkohols, tabaka un citas narkotikas, fiziski sevi noslogot, piemēram, skriet vai vingrot pie stieņa, atpūsties un atjaunoties iet gulēt līdz 10:00 vakarā, lai organisms pilnvērtīgi atjaunotos. Izglītība. Baidos vienkārši, ka nedabūšu labu darbu. Nu, tu neesi viens tāds. Jauniešu vidū tika veikta aptauja. Viņiem jautāja, no kā jūs baidāties visvairāk? Lielākā daļa atbildēja, ka viņi baidās neatrast sev labu darbu. Jaunieši prasīja, kā būt pārliecinātam, kā atradīs darbu, kas ļaus sevi pilnībā nodrošināt. Atbilde ir vienkārša. Var cerēt uz veiksmi, bet var arī iegūt kvalitatīvu izglītību, kas ļaus nodarboties ar sev tīkamu darbu. Kas ir izglītība? Tas ir daudz vairāk nekā diploms rāmītī, kaut gan diploms arī ir svarīgs. Es nesen uzstājos pusauģu auditorijā, un viņi man jautāja, kā tu domā, vai ir tā vērts pamest skolu vai universitāti? Šis jautājums viņus tiešām uztrauc, jo tādēļ, ka viņi nesaprot, kāpēc viņiem šobrīd vajag ķīmija, fizika vai, teiksim, matemātika,
Un viņi domā, es tūlīt atvēršu internetu veikalu un nopelnīšu naudu, un tas viņiem šķiet daudz interesantāk. Es centos ļoti saprotami izklāstīt savu viedokli. Jebkuras mācības, īpaši mācības jaunībā, nav paredzētas tam, lai sniegtu mums formulas vai vēstures informāciju, bet lai izveidotu pareizu domāšanu. Nav svarīgi, vai tu studē humanitārās vai tehniskās zinātnes vai vēl kaut ko. Es pat vairāk teikšu, gadās mēs kļūdāmies, izvēloties, kur iestāties. Domājām, mums vajag tur, bet izrādījās, tur mums nevajag. No tā nav jābaidās. Jūsu uzdevums šīs izglītības ietvaros ir pilnīgi cits. Jūsu uzdevums ir uzbūvēt pašu disciplīnu, iemaņas strādāt ar sevi. Ir šāda bāzes formula – iemācies strādāt, iemācies koncentrēties uz mērķi, iemācies rīkoties mērķtiecīgi, un tad tavs dzīves ceļš būs jau labāk saprotams. Un lai kādu šaubas tev būtu, tu ar tām tiksi galā. Vai nav naivi domāt, ka var dabūt labu darbu un nodrošināt sev labu nākotni, neattīstoties intelektuāli, neseņemot zināšanas un iemaņas? Cilvēka intelektuālā attīstība notiek, apgūstot un izmantojot trīs kultūras pamatkodus – lasīšana, rakstīšana un skaitīšana. Es paskatīšos Annu Kareņinu kinoteātrī, es grāmatu nelasīšu. Attīstība nenotiek. Tu skaties, tu to baudi, tu pat vari atstāstīt sižetu. Bet ja tu nelasi tekstu, smadzenēs neizveidojas neironu sakaru. Attīstība nenotiek, jo sarežģītākas smadzenes, jo sarežģītākas uzdevumus var izsināt. Viens no labākajiem pašizglītošanās veidiem ir lasīšana. Teiksim, var lasīt ne mazāk par 15 minūtēm dienā. Tas ļaus komunicēt ar pagātnes un tagadnes labākajiem prātiem. Pirmkārt, grāmata veido prioritāšu un vērtības sistēmu, kas ir ļoti svarīga. Otrkārt, grāmata paplašina redzesloku. Grāmatas – tās ir pilnīgi citas pasaules, kas tev atveras. Manuprāt, tas ir ļoti vērtīgi, un jebkurš panākumus sasniegušais cilvēks nav tos sasniedzis bez lasīšanas. Lasošs cilvēks ir veiksmīgs cilvēks. Cilvēkam jāatrod sevi, obligāti. Tāpēc, ja kura laba izglītība ir saistīta ar sevis izzināšanu, tev ir jāsaprot, kas tev patīk, un jau izejot no tā, jāvirzās tur, kur vislabāk varēs izpausties. Tev taču ir jābūt liederīgam. Tātad izglītības jautājums ir liederības, tavs personīgās sirds baudas un tavs sociālā nozīmīguma jautājums. Galgalā tu esi derīgs ar to, ko tu labi proti darīt. Otrā no tavu uzvaru atslēgām ir izglītība. Lūk, ko šeit var darīt. Nospraust un pierakstīt mērķus nedēļai, mēnesim, gadam, apkopot panākumus, izvairīties no tukšas laika pavadīšanas pie televizora, internetā, datoru spēlējot. Lasīt, klausīties un skatīties to, kas tev intelektuāli attīsta. Es taču piekritu, ka izglītība ir svarīga, bet negribētu pārvērsties par zubrītāju, kuram nav draugu. Tev taisnība. Tieši tāpēc ir ļoti svarīgas attiecības ar citiem. Tā ir trešā atslēga. Attiecību veidošana. Attiecības caurvī visu mūsu dzīvi. Darbā, skolā, draugu lokā, ģimenē. Mēs dzīvojam sabiedrībā un esam tās daļa. Mūsu attiecības gan ar sabiedrību kopumā, gan ar atsevišķiem cilvēkiem daudz ko ietekmē. Cik mēs būsim laimīgi, cik harmoniski būs mūsu dzīve, cik mēs būsim veiksmīgi. Attiecības starp cilvēkiem ir vienīgais faktors, kas noteic jūsu dzīves kvalitāti. Mašīna, jahta, dzīvokļa platība to neietekmē. Milzīgs daudzums grāmatu ir uzrakstīts, kārtējo reizi neatkārtošos. Jums vienmēr pateiks, jā, gan mašīna, gan jahta un pārējais, tas viss apniks pēc 3-4 mēnešiem, maksimums pēc gada. Jauki, ja tev ir īsts draugs, ar ko tu var padalīties ar visdziļākajiem pārdzīvojumiem.
Tu panāksi darbā vairāk, ja tev būs labas attiecības ar kolēģiem un vadību. Un visgrūtākos brīžus vieglāk pārdzīvot, ja ir tu cilvēku atbalsts. Mēs darām visu, lai mums apkārt būtu cilvēki, kas mums ir līdzvērtīgi, vai vēl labāk, nedaudz pārāk, lai būtu stimuls tiekties pēc viņiem, dzīvot uz pirksgaliem, lai saprastu, kas viņus virza, kā viņi sasniedz rezultātus. Ja pirmajā vietā jums ir sporta sasniegumi, draudzējieties ar tiem, kas būs sekmes sportā, kas jums palīdzēs jūs rosinās. Ja finansiālais uzdevums ir taču tie, kas 17 gadu vecumā taisa biznesu, centieties iekļūt viņu lokā, palīdziet viņiem. Puiši, pieņemiet mani uz sabiedriskiem pamatiem. Vienkārši, lai būtu klāt, palīdzētu, lēnītēm to visu uztvers, sapratīs, kā tas darbojas, un varēs to visu realizēt. Tam, kas tev ir apkārt, ir vislielākā nozīme jautājumos, kas saistīti ar sasniegumiem visās dzīves jomās. Ar ko mēs būvējam attiecības? Pirmkārt, tā ir ģimene. Bieži no jauniem cilvēkiem var dzirdēt, vecāki mani nesaprot. Bet vai kādreiz viņiem ir ienācis prātā, ka tie ir viņi, kas nesaprot vecākus? Vecākiem taču arī ir problēmas. Viņi uztraucas par savu darbu, par rēķinu apmaksu. Mamām reti izdodas pavadīt laiku tā, kā viņas grib, relaksēties un vienkārši atpūsties. Vecāki arī smejas, raud, apvainojas un nevienmēr ir formā. Un viņi tiešām ir tā vērti, lai viņus uzklausītu un mēģinātu saprast. Attiecības ar vecākiem ir ļoti sāpīga tēma. Diemžēl to svarīgumu izpratni bieži atnāk, kad jau ir par vēlu. Tas ir caurums sirdī, kuru nav ar ko aizlāpīt. Attiecības ar vecākiem. Un ja vecāki ir miruši, bet jums tā arī nebija izdevies atjaunot kontaktu, kurš izjuka pusaudžu vecumā, jūs šo caurumu vairs nespēsiet aizdarīt. Tas rēgosies visu laiku, atgādinās, un tu katru reizi atgriezīsies, kā es. Mans tēvs nomira 69 gadu vecumā. Es tam nebiju gatavs. Es tikko sāku ar viņu normāli komunicēt. Plivuši. Man viņa šausmīgi trūka. Es daudz ko nezināju par viņu dzīvi. Jo neinteresējos, nejautāju. Un pats svarīgākais, jūs varēsiet izjust, kas par kaivu, kad pastāv normāls dialogs ar vecākiem. Nekāda cita kompānija, pat ar vislabākajiem draugiem jums to nedos. Saku to jums no savas pieredzes, ja jums izdosies šo kontaktu nodibināt. Attiecības ar draugiem arī ir svarīgas. Ir ļoti slavena paruna. Pasaki man, kas ir tavs draugs, un es pateikšu, kas esi tu. Dzīvē tu satiksi gan tos, kas tevi vilks lejā, gan arī tos, kas tev palīdzēs sasniegt mērķus. Uzturēdami attiecības ar godīgiem un mērķtiecīgiem cilvēkiem, mēs varam sasniegt augstus rezultātus. Cilvēki, kas ir ap mums, dalās divās pamatgrupās. Tie, kuri tavu augšanu bloķē, kas tevi velk lejup, un tie, kas tevi velk augšup. Uz augšu tevi vilks ne tikai tie, kas darīs darbu tavā vietā vai palīdzēs tev. Dažreiz viņi var uzvesties asi, var būt prasīgi, bet iznākumā tas globāli ved augšup. Cilvēkiem jums apkārt ir principiāla nozīme. Rūpīgi domājiet par savu kontaktu tīrību. Ļoti labi domājiet. Varbūt jums ir smieklīgi dzirdēt mammu sakām. Es baidos, ka tu nokļūsi sliktā kompānijā, viņa nav tava līmeņa, es negribu, lai tu tiktos ar šo meiču. Viņa tev iemācīs sliktas lietas. Ha, ha, ha. Es taču pats visu saprotu. Mani nevar tā iemācīt. Tu pat nepamani, kā tas notiek. Pat nepamani, kā pakāpeniski apkārt esošo cilvēku. Idejas tevi piesūcina visu cauri. Un tu esi pilnīgi pārliecināts, ka tas ir tevis paša lēmums, tava vīzija, vērtības, vēlmes, tieksmes. Attiecību harmonija ir kā elpošana, ielpa un izelpa. Iedomājies, kas būtu, ja tikai ielpo, skaidrs, ka ilgi neizvilks, jebkurās attiecībās mēs pieņemam un atdodam. Cilvēks iegūst dziļu iekšējo prieku, darīdams to, kas sniedz apmierinājumu viņam pašam un padara citus cilvēkus laimīgākus. Jebkurš vesels orgāns pieņem un atdod, pieņemšanas un atdošanas režīmas.
Tas arī ir dzīves režīms. Tev ir zināšanas, atdod zināšanas. Nauda ir, dalies ar naudu. Spēks ir, palīdz tiem, kam tā nav. Ir jādalās ar visu, kas tev ir, tas pieaug. Tāpēc viss, ko mēs citu labā darām, patiesībā ir mūsu dzīve. Trešā no četrām tavu uzvaru atslēgām ir attiecību būvēšana. Lūk, ko tam var izdarīt? Izrādīt uzmanību saviem ģimenes locekļiem, piemēram, aiziet ar vecākiem uz muzeju vai koncertu. Palīdzēt apkārtējiem, piedalīties labdarības akcijās un brīvprātīgo darbībā. Attīstīt attiecības ar godīgiem un mērķiecīgiem cilvēkiem. Apmeklēt literatūras un turisma klubus, mūzikas vai sporta pulciņus. Viss, kas mums šajā dzīvē ir, nauda, atzinība, slava, gods, mīlestība, viss saņemam no citiem cilvēkiem. To visu mēs saņemam no citiem cilvēkiem. Spēja veidot un uzturēt attiecības ar citiem noteica šodienas cilvēka veiksmīgumu vairāk nekā viņa zināšanas, kvalifikācija, ārējais izskats, starp citu, arī. Vai zini, ar ko ir ārkārtīgi svarīgas labas attiecības? Ar tēvu? Nu, par ģimeni mēs jau esam runājuši. Pašam ar sevi. Manī dziļi iekšā ir vieta, kur esmu vienatnē ar sevi. Kur atjaunoju to savotas, kuri nemūžam neizsīks. Perls Baks. Iekšējā pasaulē. Mūsu dzīvē ir daudz ikdienišķas steigas, rutīnas. Ja mēs koncentrējamies tikai uz to, tad palaižam garām, ko ļoti svarīgu un nozīmīgi. Ja mums nav iekšējo vērtību, jebkur ārējie faktori mūs ietekmēs un kaitinās. Teiksim situāciju, tevi kāds aizskāra, kaut ko citu pateica, un tu zaudē līdzsvaru un tērē spēkus, lai to pārvarētu. Vērtības nosaka mūsu rīcību. Mēs to pat nezinām, bet tieši vērtības nosaka rīcību. Un kad cilvēks rīkojas, kļūst skaidrs, kādas vērtības viņam ir. Kad viņa biedram netaisnīgi uzbruka, viņš noklusēja. Kāpēc noklusēja? Tāpēc, ka draudzība viņa vērtības sistēmā atrodas zemā. Tu nevis vienkārši nobijies, acīm redzot, kaut kas tev bija svarīgāks par draudzību. Vai teiksim, kāds čoms slikti izteicās par tavu draudzeni, un tu noklusēji, jo tev draugi ir svarīgāk par mīlestību. Nu un tā tālāk. Tā ir interesanta lieta. Tajā ir jāiedzīvinās. Bet tā ir noteicošā, kas tev ir svarīgākais. Vecāki zina, cik svarīgi ir saprast, ko gribi dzīvē, bet tu to vēl nesaproti. Tāpēc vecāki bieži, par ko tu gribi kļūt, kā tu gribi savu dzīvi nodzīvot. Es nezinu, pēc tam tikšu skaidrībā. Tas tev pagaidām nav prioritāri. Tev kādas citas lietas ir svarīgākas, bet jāizdomājas ir, pēc tam būs par vēlu. Kad tev ir 37, vēlu domāt, par ko gribi kļūt, izvēle vairs nav liela. Mēs sakām, cilvēks ir tas, ko viņš ēd, bet mēs arī esam tas, ko mēs klausāmies, lasām un skatāmies. Un tas, kas nonāk mūsu apziņā, ir tikpat svarīgi kā tas, kas nonāk mūsu ķermenī. Ar ko tad mēs to apgādājam? Ko mēs lasām? Kādas filmas skatāmies? Katrs pats nolem, ko pieņemt un ko atraidīt. Es varu piedāvāt vien klausīties savu sirdsapziņu. Sirdsapziņa ir dāvana, kas palīdz mums sajust mūsu atbilstību vai neatbilstību pareizajiem principiem. Piemēram, ja mūzika vai films izraisa depresiju, dusmas, nomāktību, vēlm būt cienciardīgam, tie ir mēsli. No citas puses, ja mūzika un films palīdz atslābināties, iedvesmo un dod cerību, tas ir labs enerģijas un attīstības avots. Kā mēs papildinām iekšējo pasauli? Te ir neliela tehnoloģija. Pirmais noteikums – izprotiet, ko ēst un ko neēst. Jūsu iekšējo pasauli – tas ir viss, ko jūs lietojat no informācijas, kontaktu, attiecību viedokļa. Manā ģimenē ir tabu. Viss, kam ir sakars ar negatīvo zonu, tā ir agresija, tie ir grāvēji, šausmenes, tās ir savādās kliedzošās multenes, tā ir raustīšanās, tas ir nosodījums un tā tālāk. Tas ir tabu. Kāds savu iekšējo pasauli uzpildi, lasot un klausoties izcilus literārus mūzikas darbus, cits pavadot laiku dabā,
Ja mēs spēsim izjust atkārtējās pasaules skaistumu un harmoniju, mājās atgriezīsimies spēku un iedvesmas pilni. Iekšējā pasaule – tas ir centrs, vieta, kur slēpjas mūsu visdziļākās pārliecības un vērtības. Tā ir ļoti personīga un svarīga dzīves daļa – mērķu, jēgas un iekšējā spēka avots. Avots, kas mūs iedvesmo un pacilā, saista mūs ar mūžīgo dzīves patiesību. Ir svarīgi analizēt gadījumus, kas notiek dzīvē, piemēram, rakstot dienas grāmatu. Tā ir iespēja izpaust visu, ko mēs piedzīvojam – laimi, bailes, dusmas, apjukumu, prieku. Kad es ar kādu strādāju, vai no ar kolēģiem, vai no ar projektu komandu, es vienmēr cilvēkam jautāju, kas viņam ir labi un kas ir slikti. Vecais stāsts, kas tev ir labi, kas slikti. Un es redzu, kā cilvēki tieši tagad sāk formulēt atbildi. Tikai tagad. Viņi nekad nebija formulējuši. Lūk, šo es daru, bet to nē. Un kad jūs varēsiet pats sev aprakstīt, ko es daru un ko nedaru, un kāpēc es to daru vai nedaru, jūs iegūstat. Kaut ko apbrīnojam, kaut ko, kas var būt vissvarīgākais. Jūs iegūstat sevis paša pasaules ainu. Jūs iegūstat apzināti, iespējams, pirmoreiz savu iekšējo pasauli. Jūs sākat izprast savu iekšējo pasauli, kas tas vispār tāds ir. Tavu uzvaru ceturtā atslēga. Tā ir iekšējās pasaules attīstība. Lūk, ko šim var darīt. Būt izvēlīgam attiecībā pret to, ko mēs skatāmies, lasām un klausāmies. Analizēt savu dzīvi, mācīties uz sevi skatīties no malas, mācīties apzināties savus domas un jūtas, piepildīt savu iekšējo pasauli, piemēram, lasot dziļas jēgas pilnas grāmatas, pavadot laiku dabā. Spēcīgs cilvēks ir vienmēr daudzpusīgs cilvēks. Nevari būt spēcīgs, attīstoties kādā vienā virzienā. Spēcīgs cilvēks vienlaikus attīstās visos virzienos. Tas arī padara viņu spēcīgu. Cilvēks vai nu attīstās vai degradē, trešais nav dots. Laiks, ko mēs veltām katras dzīves jomas attīstībai, noteikti nesīs savus augus. Atceries par savu uzvaru četrām atslēgām – fiziskā attīstība, veselība, kas dod spēkus jebkurai darbībai. Izglītība, intelekts, zināšanas, prasmes, iemaņas, attiecības ar apkārtējiem, gādības, laipnuma izpaušana, uzmanība pret radiem, paziņām, kolēģiem un sabiedrību kopumā. Iekšējā pasaule – tā ir garīgā sastāvdaļa, vērtību, mērķi, jēgas un iekšējā spēka avots. Pašatīstība četrās jomās ir tava personīgā uzvara ikdiena. Sāc ar maziem soļiem, un tavā dzīvē notiks pārmaiņas, par kurām tu varēji vien sapņot.